Labdien, dāmas un kungi, sveikti dziedošie puiši un meitas. Labdien, mīļie popiņi un viesi. Mēs atrodamies vietā, kur senatne un mūzika satiekas īpašā harmonijā, kur pirmie Kurzemes dziesmu svētki notika jau tālajā 1937. gada vasarā. Šeit, Popes Muižas parkā, toreiz dziedāja 400 dziedātāju no 14 koriem, bet virsdirģenta lomā bija pats Jānis Norvilis. Ir pagājis laiks, bet Popes estrādes dziesmotais gars nav zudis. 6 kori, vairāk nekā 150 dziedātāju, pūtēju orķestris, folkloras kopas un tautas deju kolektīvi vienosies kopīgā dziesmā, kas skanēs pāri laukiem, kalniem un mežiem. Jā, jo dziesma ir mūžīga, tā atdzīvina vietas, dziedina cilvēkus, vieno paaudzes. Šodien mēs atvērsim savas sirdis un balsis, lai vienotos kopīgā ritmā un skaņā, un sadzirdēsim šīs vietas sirdspūkstus. Un ir viena dziesma, kas mūs visus vieno, katru no mums, katru novadu, visas paaudzes. Šī dziesma, kas ir ne tikai mūzika, tā ir lūgšana, solījums un cieņas apliecinājums savai zemē. Tā skan gan svētkos, gan klusuma brīžos, un vienmēr ar taisnu muguru un sirdi pilnu mīlestības, lai skan: Dievs svētī Latviju!
mans zelts ir mana tauta, mans gods ir viņas gods. Nākamās dziesmas teksta autore Marita Koha šobrīd ir skanīgajā kopkorī. Savukārt mūzikas autore Ginta Rūse šodien pie diriģenta pults. Dziesma Latvijas zelts. Uzgabalējām Maritai Kohai un Gintai Rūsei arī. Šodien mūsu kopkorī ir sonantes dziedātāji, kas par sevi teica, mēs esam dziedoši, mēs esam jautri, nopietni un arī netik nopietni. Mēs esam kopā, kad viss plaukst un arī tad, kad dzīve elpo klusāk. Mēs esam draugi un mēs dziedam, lai dzīvotu. Dzīve tāpat kā dziesma ir kā ceļš zem zvaigznēm, kas rāda gaismu, lai redzam, kurp tālāk iet. Ēriks Ešenvalds, latviešu tautas dziesmas vārdi, krustiem zvaigznes debesīs. Solo Liene Trama, diriģē kora sonante vadītāja Inga Graumane.
Uzgavilēm Lienai Tramai un diriģentei Ingai Graumanei. Zvaigznes mirdz ne tikai debesīs, tās iemirdzas arī cilvēku balsīs. Tās ceļ mūs augšu līdz pat dziesmas virsotnei. Nu, gluži kā jūrmalas koris spārnos,
kas sākotnēji radies kā Jūrmalas valsts ģimnāzijas absolventu koris. Katru gadu piedalās kādos reģionālajos dziesmu svētkos un ir priecīgi būt šeit Popes estrādē, jo dziesma ceļas pārnos tikai augšup un augšup. Ilze Arne, Vitauds Ļūdēns, dziesmas galotnīte. Diriģē koru Kaiva un dzintara balsis vadītāja Ginta Rūse. Ir brīži, kad mūsu sirdspuksti pagurst un šķiet, ka to vairs nemaz nav. Tā arī Popes estrādē kādu brīdi bija klusums. Līdz kāds cilvēks netik tālajā 2008. gadā iedrošināja veselu kori atbraukt šurp no Ventspils skaistā 1. janvāra dienā un ar dziesmām un rotaļām, ar priecīgām bērnu un pieaugušo čalām modināja no miega dusošo estrādi. Un laikam taču izdevās ievibrēt kādas sirdstīgas, jo drīz vien šajā vietā sāka notikt brīnumi. Sabrauca talkotāji un radās idejas par koncertiem. Šeit dzima dziesmnieku festivāls Vārti. Pirms dažām nedēļām šajā vietā notika brīnišķīgi skolēnu deju svētki. Un visbeidzot, Popes estrāde ir modusies un pēc ilgiem laikiem te notiek koru dziesmu svētki. Kopā ar visiem dziedātājiem tepat ir arī šī stāsta galvenie varoņi. Koris Kaiva,
ka šajā estrādē ir atgriezušies vairāk kārt, un cilvēks, kurš pamanīja šīs vietas skaistumu, Oskars Berķis. Vai Oskars ir šeit? Oskar, uzgavilējam Oskaram! Un lai skan tagad Imanta Kalniņa un Imanta Ziedoņa Mūžu mūžos būs dziesma. Solo Ance Krause, diriģē Rīgas koras sonante diriģente Aija Kalniņa.
uzgabaliesim kopkorim un solistē Ansai Krauzei un diriģentei Aijai Kalniņai. Šeit ir arī Ventspils kora Lība dāmas. Viņas ir jautras un dzirkstošas, un kā pavasara elpa cauri viņu dzīvēm staro dziesma, nesot prieku gan pašām dziedātājām, gan klausītājiem. Raimonds Pauls, Jānis Peters, tēvs māmiņa. Solo Jānis Kurševs un Liene Trama. Diriģē Jūrmals koras pārnos vadītāja Daina Frīdenberga. Kamēr vien skanēs dziesmas, mēs savas gadu tūkstošiem krātās zināšanas nodosim jaunākajām paudzēm. Mūsdienās folkloras kopas ir tās, kurās dzīvo senču balsis, stāsti un spēks, kas pārmantots paudzēs. Jau redzējām uz skatuves un drīz arī dzirdēsim enerģiskās, dziedošās un atraktīvās maģo suitu sievas, tās manējās, kuras ar lepnumu dalās savā bagātīgajā dziesmu pūrā, padarot ikdienu krāšņāku un bagātāku.
Tad nu Zigmārs Liepiņš, tautas dziesmas vārdi, Es atnācu uguntiņu, diriģē Inga Graumane. Latviešu gada ritā ir laiks, kad visa daba ir pilnbriedā, kad saule stāv augstu, augstu, un katrā mājā smaržo meijas, siers un puto alus. Līgo svētki ir ne tikai ugunskuri un vainagi. Tās ir gadsimtiem senas tradīcijas. Šo tradīciju glabātāji tepat Popē un netālu Puzē folkloras kopas Pūnika un Sītava. Mēs visi kaut kā esam saistīti, no kaut kurienes nākam un kaut kur ejam, un tad mūsu ceļi satiekas. Tā jau 20 gadus ceļam ārā no pūralādēm un spodrinām savas tautas garamantas. Alberts Leksdiņš, Līgo māmiņu un līgo dziesmas. Kopkorim pievienojas etnogrāfiskais ansamblis Maģie suiti no Jūrkalnes, folkloras kopas Pūnika no Popes un Sītava no Puzes. Diriģē Ginta Rūse. Neaizmirsti savai meitai, jāņu dziesmas
tevs līgo, līgo, ar dukainu kumeliņu līgo, līgo, savus bērnus apraudzīt līgo, līgo, ar sudrabajām augtīm līgo, līgo, kad nolēca no akumeļa līgo, līgo, visa zeme noskanēja līgo, līgo, skan piešoti zābaciņi līgo, līgo, skan sudrabajām augtiņi līgo, līgo, nu zināja Jāņa bērni līgo, līgo, nu ir Jāņu vakariņas līgo, līgo, nu līgoja darba smuca līgo, līgo, pašai kalna galiņēji līgo, līgo, visi labi saderēja līgo, līgo, Jāņu nakti līgodami līgo, līgo, jauni veci puiši meitas līgo, līgo, visi bija Jāņu bērni līgo, līgo. Ai, Jānīti, līgojam, tavu platu cepurīti līgojam, tavu platu cepurīti līgojam, visa plašā pasaulīte līgojam, apakš tavas cepurītes līgojam, apakš tavas cepurītes līgojam. Ai, Jānīti, līgojam, tavu platu cepurīti līgojam, tavu platu cepurīti līgojam, auga rudzi, auga mieži līgojam, apakš tavas cepurītes līgojam, apakš tavas cepurītes līgojam. Es par sviedu zelta ziemi līgojam, par Jāniša cepurīti līgojam, par Jāniša cepurīti līgojam. Tas par kritas kanēdāmis līgojam, par zaļoji ozoliņu līgojam, par zaļoji ozoliņu līgojam. Līgo veci, līgo jauni, kamēr Jāņu uguns degs, līgo zīmēs šo naktsniņu, kamēr rītā saule lēs. 100 gadu gaidīsim, kad
Uzgabalējam Pūnikai, Sītavai, maziem suitiem, Gintai Rūsai un kopkorim. Mēs turpinām klausīties mūsu tautas bagātībās, kurās dzirdam gadsimtu balsis un jūtam dzimtas dzīvības pavadienus. Arī tos tālos pavadienus. Koris Mirklis ir atbraucis no mums tik tālajiem balviem, lai dalītos ar mums dziedāšanas priekā. Koris ieguva jaunu elpu un sparu tā diriģenta Ulda Kokara vadībā. Nu tad, lai skan, lai dzīvo un lai skan latviešu tautas dziesma Valtera Kaminska apdarē Bēdu manu lielu bēdu. Diriģē balvu kora Mirklis, vadītājs, mūsu koru kultūras mantinieks un turpinātājs Uldis Kokars. Bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nepēdāju. Bēdu manu lielu bēdu, es par bēdu nepēdāju. Ramtai, ramtai, radividividi, ramtai, rīdi, rallallā. Ramtai, ramtai, radividividi, ramtai, rīdi, rallallā. Bēdu zem akmeņa pārī gāju dziedādā, liku bēdu zem akmeņa pārī gāju dziedādā. Ramtai, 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 radividividi, ramtai, rallallā. Ramtai, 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 radividividi, ramtai, rallallā. Uldis Kokars. Un tagad kopkora priekšā stāsies Jūrmalas kora Spārnos diriģents Rihards Anstrāngs. Rihards ir arī Jūrmalas valsts ģimnāzijas mūzikas skolotājs un diriģents, kurš ir sagatavojis savus skolēnus šīs vasaras skolēnu dziesmu un deju svētkiem. Un kas zina, varbūt pēc gadiem viņa audzēkņi būs arī nākamo Popes dziesmu svētku dalībnieki. Lai skan latviešu tautas dziesma Emīļa Melngaļa apdarē Tumša nakte, zaļa zāle.
Tautas dziesma ir kaut kas ļoti vienkāršs un tāpat laikā ļoti dziļš. Tāda ir arī nākamās dziesmas mūzikas autora daļrade, vienlaikus ļoti vienkārša un bezgali skaista. Šodien šeit Popas estrādē kopā ar mums Latvijas kora dziedātāju iemīļots komponists Raimonds Tiguls. Lai atskan divas dziesmas ar Rasas Bugavičutes pēces vārdiem no deju lieluzveduma Lec saulīte. Apliegoju rudzu lauku un visi ziedi līgo naktī. Diriģē Ginta Rūse. Pie klavēriem autors Raimonds Tiguls. Thank
Uzgabalējam Pūtēju orķestrim no Ugāles, Raimondam Digulam un Gintai Rūsei. Kur ir dziesmas, tur jau arī dejas. Dažiem laiks ir izkustināt kājas. Nākamais skandarbs apvienos kopkora dziedātājus, strautuguns dejotājus un brīnišķīgās suitu balss īpašnieci Anci Krauzi. Lai skan Raimonda Paula dziesma ar tautas dziesmas vārdiem Sasala Jūrīna. Diriģē Daina Frīdenberga. Nu laba braukšana dzintara zemē. Dzintara meitinas lūkotiesā. Nu laba braukšana dzintara zemē. Dzintara meitinas lūkotiesā. Dzintara meitinas lūkotiesā. Dzintara meitinas lūkotiesā. Dzintara zemē, tora labas meitas. Lūkotiu ziedīnu, tiltīnu taisu. Dzintara zemē, tora labas meitas. Lūkotiu ziedīnu, tiltīnu taisu. Lūkotiu ziedīnu, tiltīnu taiso. Lūkotiu ziedīnu, tiltīnu taiso. Dzintara zemē. Anci Krauze, Daina Frīdenberga, strautuguns un kopkoris. Dejas turpinās. Tīruma deju dejos vidējās paudzes deju kolektīvi Usma un Vāruve. Savukārt Sveķu Celma Galīnā dejos vidējās paudzes deju kolektīvs Ance.
Atstājot no jumja tiesu. Gana atstāja gausa mātei. Būs dieviņi maziem putniņiem, kur ziemu pārlaist. Visu dienu jumi dzinu, palielo tīrumiņu. Nu sadzinu, nu panāca tīrumiņa galiņā. Es stāvēju vidū jūras sveķu celmā galināji. Es stāvēju vidū jūras sveķu celmā galināji. Tu gaidīji ošā laiva manā tava valgumāji. Ko tu gaidīji ošā laiva manā tava valgumāji. No ziemeļa vēja gaidu, no mamīna sirējina. No ziemeļa vēja gaidu, no mamīna sirējina. Es stāvēju vidū jūras sveķu celmā galināji. Es stāvēju vidū jūras sveķu celmā galināji. No ziemeļa vēja gaidu, no mamīna sirējina. No ziemeļa vēja gaidu, no mamīna sirējina. No ziemeļa sagaidīju, no mamīnas nesagaidu. No ziemeļa sagaidīju, no mamīnas nesagaidu. Es stāvēju vidū jūras sveķu celmā galināji. Es stāvēju vidū jūras sveķu celmā galināji. Ziemelītis lieli aizsē man, lai vīnu lecināte. Ziemelītis lieli aizsē man, lai vīnu lecināte. Neliela aizsē ziemelīti, es pavilku zeģelīti. Neliela aizsē ziemelīti, es pavilku zeģelīti. Es stāvēju vidū jūras sveķu celmā galināji. Es stāvēju vidū jūras sveķu celmā galināji. Es stāvēju vidū jūras sveķu celmā galināji. Es stāvēju vidū jūras sveķu celmā galīnā. Ne ar plinti mans nošāva, ne ar laivu klātu tika. Ne ar plinti mans nošāva, ne ar laivu klātu tika. Es stāvēju vidū jūras sveķu celmā galināji. Es stāvēju vidū jūras sveķu
Ancē. Sma un ar. Jau vairāk kā 50 gadus Ventspils novadā braši spēlē Ugāles pūtēju orķestris. Viņi ir kā, jā, aplausī. Viņi ir kā viena liela ģimene, jo tajā spēlē tēti ar meitām, brālēni un māsītes, vīri un sievas, kas apvieno sevī visas paudzes. Uldis ir orķestrī no pirmās dienas, un arī šodien ir te. Uldi? Uldi. Uldi, mēs tevi sveicinām. Bet Uldim blakus ir arī jaunā paudze no Ugāles mūzikas un mākslas skolas. Viņi ir šī cerība, ka arī pēc gadiem Ugālē būs, kas spēlē. Orķestris bija, ir un būs. Lai notiek! Un tagad, lai skan Jura Kulukova gandrīz tautas dziesma, Raita Rēriha aranžijā, orķestra vadītāja un diriģente Laura Matvejeva.
Bet Ance teica, kur zeme skaistākā? Te, kur tava dzimtene, te, kur nakts ir klusāka, kur ozolu vainagos čukst balsis no pagātnes. Šodien Popes estrādē, kur meži, pļavas un debesis satiekas kā dziesmas vārdos. Mēs ļausim skanēt Raimonda Paula un Jāņa Petera nakts dziesmai. Diriģē Aija Kalniņa. Un mēs, Jāni, solo. Labi, Ance. Ir dienas, kad pasaule šķiet īpaši skaista, kā šodien Popē, kur saule glāsta zemi un dziesma vieno mūsu sirdspunkstus. Mēs esam šeit, jo mīlam šo zemi. Ar visām tās pļavām, vējiem, cilvēkiem. Un klusībā mēs visi lūdzamies, lai šī zeme arī turpmāk tiek sargāta un svētīta. Zigmārs Liepiņš, Kaspars Dimiters, svētī debesīs šo zemi. Solo Liene Trama, diriģē Uldis Kokars.
Dievs svētī Latviju, Dievs svētī Latviju, Dievs svētī mūsu zemi Latviju, Dievs svētī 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 mūsu zemi Latviju, Dievs svētī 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 mūsu zemi Latviju, Dievs svētī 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 Latviju, Dievs Mēs esam svētīti ar šo zemi, kur jūra satiekas ar mežiem, kur upes līkumo cauri pļavām, un vējš nes sev līdzi gan sāļumu, gan ziedu smaržu, bet vēl vairāk. Mēs esam svētīti ar cilvēkiem, kas ir mums līdzās, tepat blakus, ar tiem, ar kuriem kopā mēs dzīvojam, domājam, dziedam. Kopā būšana deva dzīvību arī mums, Ventspils novada jauktajam korim Dzintera balsis. Mēs esam pavisam jauni, dzimuši šī gada sākumā, bet mūsu balsīs jau skan pārliecība, sirds un cerība. Daudziem no mums šie ir pirmie dziesmu svētki mūžā. Un šodien, dziedot popes estrādē, mūsu sirdspūkstis skanēs vienā ritmā. Lai šodien skan vēl viena skaista dziesma, kas apvieno visu, ko mēs jūtam. Mīlestību pret šo zemi, pret cilvēkiem, ar kuriem esam kopā, un pret dziesmu, kas ļauj to visu izdzīvot. Kopkoris ir kā jūra, plaša, dzīva, silta, pilna ar skaņām, elpu un mīlestību. Raimonds Tiguls, Nora Ikstena, Mīlestības jūra. Aicinām autoru pie klavierēm. Solo Jānis Kurševs, diriģē Rihards Anstrangs. Flautas solo Nora Lodziņa.
bez vārda un bez pūra. Un nakts ar zvaigžņu bruģi spožu, tai tiltu meta drošu. Rīts uzās un jūra nogās, gar liedanu vēl maigi klausdamās. Es modos līdz un acu skatā, tik skaista tu pavērījās. Es gāju līdz un teica mana sirds, tai meiteni es sastapšu, ko mīlēšu, kā mīl vien dzimtenī. Gan priekos bēdās, līdz nāvei mušķīs. Tur viņa bija dzimta raina korbe, bez vāriem un vēl bez pūra. Es saucu bērna meiteni ar bīzēm, un viņa atsaucās, kā mūžībā un jūrā. Es saucu bērna meiteni ar bīzēm, un viņa atsaucās, kā mūžībā un jūrā. Paldies Rihardam, Raimondam un Jānim. Un, protams, kopkorim Jā. un brīnišķīgajai flautistei. Paldies! Un nu dziesma ir izskanējusi pāri Popes kalniem, pāri ziedošajiem laukiem, cauri mūsu sirdīm. Un šovakar mēs ne tikai dziedājām, mēs elpojām vienā ritmā, un katrs dziedātājs, katrs dejotājs, katrs klausītājs kļuva par daļu no Popes sirdspukstiem. Šovakar Popes estrādē satikās balsis no dažādiem Latvijas novadiem, veidojot vienotu skanējumu, kurā saplūda gan dziesmu spēks, gan cilvēku dvēseles. Šī vakara dziedājums bija kā kopīga elpa, dzīva, skanīga un vienojoša. Turpinājums tradīcijai, kas latviešos neiznīkst, dziesma un deja. Tāpēc lūdzam uz skatuves visus koncerta dalībniekus. Folkloras kopas, Maģie Suiti, Pūnika un Sītava. Deju grupas Strautuguns, Usma, Vāruve un Ance. Lai dzīvo! Un nāk pūtēja orķestris Ugāle, jau ir šeit. Kori, Mirklis, Spārnos, Sonante, Lība, Kaiva un Dzintara balsis. Vietās. Ir. Un solisti Liene, Ance un Jānis.
Un arī aicina mums piebiedroties šeit uz skatuves Ventspils novada kultūras dzīves vadītāju, enerģisko un ar nākotnes idejām bagāto Juri Jopi. Labdien, dāmas un kungi! Labdien, cienījamie popiņi, popas viesi! Ziniet, bija laiki, kad šeit, leģendārajā popas estrādē, notika reģionālie dziesmu svētki. Un šodien mēs esam spēruši milzīgu soli, lai šo tradīciju atgriezt pie mums Ventspils novada visskanīgākajā estrādē. Šodien gribu teikt paldies visiem tiem, kas ir pielikuši roku, savas siltās domas un sirdi, lai šis pasākums notiktu. Paldies Ventspils novada domei, paldies Kurzemes plānošanas reģionam, paldies jums, mīļie klausītāji. Un dalībnieki, jūs šodien iegūsiet tādu simbolisku dāvanu, ceļamaizi, vārdu tiešajā un pārnestajā nozīmē. Šodien katram kolektīvam un solistam dāvanā būs ar mīlestību jūrkalnē cepta maizīte, kas būs pasniegta uz Usmas meistara darināta dēlīša un šodien pieskandināta ar popes sirdspukstiem. Un kā pirmos, paldies, kā pirmos vēlos sveikt tieši tos, kas jūs visus šeit kopā sasauca. Ziniet, pirms 6 mēnešiem tika izveidots Ventspils novada jauktais koris Dzintara balsis. Pagāja nepilni 3 mēneši, un tās vadītāji viņu sagatavoja skatei. Kā teica diriģents Kaspars Ādamsons, ja 3 mēnešos var sagatavot kori skatei un dabūt augstākās pakāpes, nu tad jābrauc dzīvot uz Ventspilu. To var tikai Ventspils novads. Un redziet, 6 mēneši nav pagājuši, un mēs varam tikties šeit, popes sirdspūkstos, aicināt ciemos draugus, dejotājus, orķestri, komponistus, solistus un tikties popes sirdspūkstos. Milzīgs paldies šī koncerta mākslinieckajai vadītājai un arī mūsu novadkora diriģentai Gintai Rūsai un Dzintara balsīm. Milzīgs paldies šī koncerta namamātei, šī koncerta tehniskajam direktoram, šī koncerta visam, kas jau mēnešiem te plosās skraida apkārt uz augšu leju. Paldies Popes kultūras nama vadītājai Ingai Bergai. Paldies mūsu ciemiņiem, Rīgas jauktajam korim Sonante, Aija Kalniņai un Ingai Graumanei. Paldies Kaugura kultūras nama jauktajam korim Spārnos, Dainai Friedenbergai un Rihardam Anstrangsam. Paldies Balvu kultūras un atpūtas centra jauktajam korim Mirklis, Uldim Kokaram. Paldies Ventspils kultūras centra sieviešu korim Lībā un Margitai Kronbergai. Lūdzu, kādu no kora pārstāvjiem? Ir. Paldies Ventspils kultūras centra jauktajam korim Kaiva
un Gintai Rusei. Jā. Paldies Ventspils novada jauktiem korim. Es jau pateicu Zintra balsis, bet paldies nav par daudz. Tā kā paldies mūsu jaunizveidotam korim Zintra balsis. Paldies koncertmeistarai Ludmilai Kamiševai. Paldies koncertmeistarei Madarai Kalniņai. Paldies! Jā. Paldies Jūrkalnes pagasta etnografiskajam ansamblim Maģija Suitī, Ilgai Pavārei. Paldies mūsu vienīgam Ventspils novada Pūtē orķestrim Ugāli un tās vadītājai Laurai Matvējevai. Paldies Pūzes kultūras nama folkloras kopai Sītava, Lienīte Čače. Paldies Popes pagasta folkloras kopai Pūnikai, Ligitai Lukševicai. Paldies Vārves pagasta vidējās paudzes deju kolektīvam Vāruvē un tās vadītājai Dacei Pupoliņai. Paldies Anses pagasta vidējās paudzes deju kolektīvam Anse un tās vadītājai Elitai Kuģiniecei. Paldies Usmas pagasta vidējās paudzes deju kolektīvai Usma vadītājai Agnesei Sarmai un kolektīvam. Paldies! Paldies Ventspils deju kolektīvam Strautuguns, arī Agnese Sarma. Paldies mūsu jaunajai novadniecei solistei Lienai Tramai. Paldies un vienmēr brauc ciemos Anse Krause. Paldies! Paldies solistam, par ko Anita Garanš teica, zābers augšām cēlies. Jānis Kurševs!
Un paldies mūsu komponistam, mīļajam Raimondam Tigulam. Paldies! Milzīgs paldies! Ar šo oficiālo daļu mēs beidzam.